Jā, mīļie draugi, priecājos jūs redzēt šajā meditācijas vakarā, kas, kā jau jūs to droši vien visi zinat, varbūt kāds nē. Šajā sezonā būs arī pēdējais meditācijas vakars. Tas vienmēr tāds mazliet skumīgs brīdis, vai ne? Bet no otras puses, protams, vasara nāk ar savām iespējām. Piemēram, viena no tādām ir tā, ka mēs vasaras periodā arī šogad centīsimies turēt baznīcu atvērtu katru dienu. No 12. Līdz 6. Un tā ir iespēja praktizēt daudz meditācijas, ja ir tāda vēlēšanās. Un pavisam noteikti izmantojiet šo iespēju šajos vasaras mēnešos. Un savukārt tad ar rudeni mēs atsāksim vienā vai otrā formātā atkal šos mūsu tikšanās vakars. Bet par to tad informācija vēl sekos. Bet, nu, kā jau sezonas noslēgumā, vienmēr man vismaz pašam gribās kaut ko tādu mazliet labu, gaišu, priecīgāku parunāt un parunāt par lietas būtību, par to, kāpēc mēs šeit vispār meditācijas vakaros tiekamies. Un tāpēc es gribētu šovakar padalīties pārdomās par tādu tēmu kā šaura ticība un plaša ticība. Un es saprotu, ka tie ir tādi nepazīstami vārdi. Bet tie saistās ar to, ka jaunajā derībā vairākās vietās mēs atrodam Jēzu, nu, tā kā pārmetam vai aizrādam saviem mācekļiem, ka viņi ir mazticīgi, ka viņiem pietrūkst to ticības. Viens tāds spilgts notikums ir tad, kad mācekļi kopā ar Jēzu nonāk laivā vētras vidū un mācekļi pārbīstās, bet Jēzus mierīgi guļ un tad viņi modina augšā un viņš apsauc vētru. Un pēc tam viņš viņiem saka, jūs mazticīgie, kāpēc jums nebija ticības. Mazticība. Kas tas ir? Un no otras puses interesanti, ka Jēzus kādā citā vietā aizrāda, ka ja mums ir ticība kaut vai tikai kā sinepju graudiņš. Ja cilvēkam ir ticība kā sinepju graudiņš, viņš saka, tad mēs varēsim pārcelt kalnus, no tā vienkāršot sakot. Mēs varēsim izdarīt lietas, kas mums liekas pilnīgi neiespējams. Un nezinu kā jums, bet man liekas, tā ir tāda mazliet preturnīga izteicība. No vienas puses, ja tev ir kaut nedaudz ticības, tad tu vari izdarīt brīnišķīgas lietas un piedzīvot lielas pārmaiņas. No otras puses, visu laiku šis aizrādījums, ka ticība ir maz, par maz, mazticība. Bet es gribu mazliet paskaidrot šo jēdzienu mazticība. Esmu jau kādā brīdī to varbūt kādiem no jums skaidrojis un pieminējis. Grieķu valodā šis vārds oligos, ko mēs tulkojam kā mazticība. Oligos, jūs esat dzirdējuši visu šo vārdu no jēdzienu oligarhi vai nē, vai oligarhija. Oligarhija nozīmē, ka ir daži cilvēki, kas valda pār visiem. Un līdz ar to tas nozīmē ne tikai maz, bet tas nozīmē arī dažreiz, daži, tas nozīmē arī reti. Tas nozīmē, citiem vārdiem sakot, pretstatu daudzumam gan kvalitātes ziņā, gan lieluma ziņā, gan skaita ziņā. Mazticība, nu tā ļoti vienkāršot jums sakot, nozīmē nevis kādu skatījumu uz ticības kvalitāti. Nu tā, ka viens cilvēks tic tā ļoti dziļi un ļoti kvalitatīvi, un kāds cits lūk mazāk. Mazāk dziļi, mazāk kvalitatīvi. Bet tas ir jēdziens, kas saistās tieši ar daudzumu. Varētu pat sacīt ar skaitu. Un tā mana doma ir tāda, ka klasiskais veids, kā cilvēks šajā pasaulē dzīvo, ir tāds, ka mums gandrīz katram ir kādas jomas vai jautājumi vai brīži, kuros mēs Dievam ticam, kuros mēs uzticamies, ka mūsu dzīve pieder kādai lielai plūsmai, un šī plūsma ir fundamentāli laba. Tie ir tie jautājumi un brīži, kuros mēs sakam, es ticu, ka viss būs labi. Es zinu, ka viss iet pretī kādam labam mērķim. Es domāju, ir ļoti maz cilvēku, kuri pilnīgi nevienā dzīves jomā nepiedzīvotu kaut kādu šādu uzticēšanos vai paļaušanos, kuriem būtu
visa dzīve vien nepārtraukta uztraukšanās un stress par to, ka viss ir nepareizi. Lielākajā daļā gadījumu tātad mums ir kaut kādi jautājumi, kuros mēs jūtamies droši, kuros mēs jūtamies, ka Dievs mūs dzird un saprot, kuros mēs uzticamies. Bet tie ir daži jautājumi. Tie ir atsevišķi brīži, tās ir atsevišķas jomas. Un tas piemērs, kur mācekļi brauc ar laivu jūrā un sāk svētri, manuprāt, ir ļoti raksturīgs. Jo, ja jūs, piemēram, Pēterim vai kādam citam no apustuļiem pajautātu, vai tu tici, ka Dievs ir? Es domāju, viņi sacītu, jā, protams. Vai tu tici, ka Dievs ir radījis šo pasauli? Es domāju, ka viņi teiktu, jā, protams. Vai tu, piemēram, es nezinu, vai tu, piemēram, tici, ka Dievs tevi mīl? Es domāju, ka pat uz to viņi atbildētu visticamāk, ka viņi tam tic. Un pie tam tas tā arī būtu, no sirds dziļumiem, patiesi un īsti. Bet redziet, te ir vētra, te ir viļņi, vai ne? Un tas jau nekas, ka Dievs ir pasauli radījis un ka viņš mūs mīl un ka visā visumā mēs esam viņa rokās. Te ir tas konkrētais brīdis un tanī brīdī šajā konkrētajā jautājumā mani pārņem milzīgas bailes, jo es saprotu, ka eventuāli es esmu pilnībā apdraudēts un viss var aiziet bojā. Tātad šī mazticība, un atkal tas jēdziens pisteos, ko mēs tulkojam kā ticība, ir arī tāds ļoti ietilpīgs jēdziens. Tā ir ticība, tā ir uzticēšanās, tā ir paļaušanās. Tas ir tas mirklis, kad tu esi drošs par kaut ko, kad tu esi tādās drošās attiecībās ar kaut ko. Redziet, šī mūsu ticība ir caurumaina lielākumties. Viņa ir caurumaina, pat vēl vairāk, taisni kā no caurumaina tas vēl paredzētu to, ka principā viņa ir, un tad dažos punktos viņas nav. Bet drīzāk ir otrādi, ir tā, ka dažos punktos viņa ir, un pārējais ir liels caurums, vai ne? Tā un tas, diemžēl, ir. Un savā ziņā visa garīgā dzīve, kuru mēs dažādā veidā ejam un praktizējam, ir mācīšanās šos caurumus aizlāpīt. No šīs šaurās ticības, tāpēc es lietoju šo vārdu šaurticība, ticība, kas ir uzticās šauros jautājumos. Nu, piemēram, es ticu, ka Dievs piedod cilvēkiem viņu grēkus. Nu, principā es ticu, ja? Bet tad, kad es nonāku līdz konkrētiem jautājumiem, tur ir pavisam cits stāsts. Ja? Respektīvi, visa garīgā dzīve ir no tā, ka mana ticība apsedz šauru daļu no manas dzīves, atsevišķus punktus. Mēs mācāmies nonākt pie tā, ka šī ticība pamazām aug. Bet lūk, nevis tādā kvalitātes nozīmē, ka tagad kurš no mums ir tāds ticīgāks, bet viņa aug tādā nozīmē, ka aizvien vairāk dzīves sfēras manā apziņā nosedz vai pārņem vai apņem šī Dieva klātbūtnes un Dieva mīlestības izjūta. Un pieredzi. Un te man liekas iet kopā tie Jēzus vārdi, tie it kā pretrunīgie vārdi. Jo no vienas puses Jēzum ir pilnīgi taisnība. Ja mums ir ticība kaut vai kā sinepju graudiņš, tad ziniet, kas notiek. Tas nozīmē, ka mūsu dzīvē ir kaut kāds punkts, pie kura mēs varam sākt kaut kā pieķerties, pie kura mēs varam sākt mēģināt saprast, kas tas ir pa punktu, un no kura tas var augt. Un pamazām aizpildīt eventuāli visu mūsu dzīvi, visus mūsu dzīves mirkļus. Un tādā ziņā tas ir izšķirīgais moments. Ja cilvēks nespēja identificēt nevienu jomu, kurā viņš uz Dievu paļaujās, nevienu jomu, kurā viņš jūtās droši, tad ir diezgan sarežģīti viņam vispār par uzticēšanos un drošību runāt, jo savā ziņā viņam nav atskaites punkta. Bet ja tas atskaites punkts ir, tad tas ir tas sinepju graudiņš, kas vēlāk var augt. Un tas process parasti ir tāds, ka lūk, mēs vispirms piedzīvojam šo uzticēšanos kaut kādās atsevišķās jomās, atsevišķos jautājumos. Ir labi, ka mēs to piefiksējam, ka lūk, vismaz dažos jautājumos mēs dievišķai realitātei, lielajai realitātei uzticamies. Tad mēs mācamies šos atsevišķos uzticības mirkļus pārnest uz varbūt vienkāršākām lietām, kur mēs tā varam saprast, nu, ja piedodiet par tādu izteicienu, ja Dievs reiz ir radījis šo pasauli un,
Un ja viņš man mīl, nu tad varbūt, ka tomēr man nevajadzētu par visām lietām uztraukties. Nu, ka varbūt dažas lietas es varētu atstāt viņa rokās. Un tad, kad tas ir noticis, tad parasti pašās beigās šī ticība apsedz mūsu dzīves augstākos kalnus. Ja mēs lietojam to salīdzinājumu kā ūdens ceļās un pakāpeniski apņem visu zemi, tad vispirms viņš aizpilda ieplakas, vai ne, bet tur ir vēl daudz virspusē, un tad tas ūdens ceļās, un viņš aizpildēs vien vairāk, un vienā brīdī tās pašas augšējās kalnu virsotnes tiek nosaktas. Un tās ir tās mūsu dzīves jomas, kurās mums ir īpaši grūti ticēt, ka arī pie tām Dievs darbojas, ka arī šajā jautājumā mēs esam aicināti paļauties uz to realitāti, kas mūs ir radījusi un veidojusi līdz šim. Tātad vai nu mēs sākam ar kaut kādām konkrētām lietām, ka vismaz kaut kādos atsevišķos punktos mēs varam uzticēties. Vai arī kādreiz ir otrādi. Kādreiz ir tas, ka cilvēkiem ļoti salīdzinoši vieglāk liekas ticēt tām globālajām lietām. Bet esiet ļoti uzmanīgi. Tad, kad cilvēki tic globālām lietām, lūk, ka Dievs ir labs, ka Dievs ir mīlestība, ka šī pasaule ir viņa radīta, tas ļoti bieži paliek tīra abstrakcija. Proti, mēs vienkārši, mēs tā vārdiski to apliecinam. Bet tādī brīdī, kad man vajag nonākt līdz konkrētībai, pat atsevišķos jautājumos es nepaļaujos uz Dievu, es mēģinu visu kontrolēt. Un tas ir tas stāsts. Kā man iemācīties šajā dzīvē dzīvot ar paļāvību? Un nejauciet to ar pasivitāti. Tas nenozīmē, ka es neko nedaru. Bet tas nozīmē to, ka visā, ko es daru, es mācos paļauties uz to, kas ir lielāks par mani. Es mācos saprast, ka es esmu daļa no visa. Un īstais pamats, uz kā es stāvu, nav mans atsevišķais mazais es, bet šis lielais veselums, Dieva klātbūtne, Dieva žēlstība. Ja mēs tā nemācamies, ja mūsu ticība pakāpeniski neaug un neapņem visu mūsu dzīvi, tad tā tad mēs paliekam pie šīs caurumainās realitātes, pie lietussarga, kuram viss līst cauri, un mēs vienalga samirkstam. Mēs principā visam ticam, tikai ne tur, kur vajag, un rezultāts ir tāds, ka mēs vienalga dzīvojam reāli totālās bailēs. Apliecinādami milzīgu ticību, mēs realitātē mirkstam asarās un mirkstam bēdās, jo mēs nespējam šo ticību pielietot vai piedzīvot tieši tajos punktos, kas rada vislielāko stresu, kas rada vislielākās iekšējās cīņas un problēmas. Un tas iemesls, kāpēc tā notiek, ir tas, ka mūsu ticība, mēs bieži vien pārprotam, ko nozīmē paļāvību uz Dievu. Ļoti bieži cilvēki ar paļāvību saprot to, ka es tā paļaujos vai tā tad respektīvi gaidu, ka vienā vai otrā veidā piepildīsies manas egoistiskās vēlmes. Un man ir svarīgi vai nu redzēt, ka viņas jau piepildās, un tad, protams, es esmu pilnīgi mierīgs par savu dzīvi šajā jautājumā. Vai arī man ir svarīgi vismaz zināt un redzēt, kā tieši tas varētu notikt vai kā tas notiks. Cilvēkiem bieži vien pietiek ar to, ka viņi tā redz, ka lietas virzās tā, kā es gribu. Un tas nozīmē, ka viss būs kārtība. Un šo lietu cilvēki bieži vien jauc ar paļāvību. Viņi uzskata, ka paļauties es varu tikai tur, kur es vai nu redzu, ka viss ir labi, vai nu es spēju diezgan skaidri iezīmēt ceļu, kā tas viss, kas tagad nav labi, novedīs pie kaut kā labi. Bet bibliskajā izpratnē paļāvība ir kaut kas daudz vairāk. Tā nav zināšana, tā nav redzēšana, tas nav tas brīdis, kad viss jau ir noticis. Paļāvība ir kā reizi tas, ka mēs mācamies iet uz priekšu un pastāvēt arī tur, kur mēs neredzam un nezinam un nesaprotam lietas. Līdzīgi kā vēstule ebrejiem to definē, ka ticība ir stipra paļaušanās uz neredzamām lietām. Un tas nenozīmē, ka tu vienkārši domā, ka te visādi rūķīši un laumiņi staigā apkārt, kuri, teiksim, vienkārši nav redzami, un tad es paļaujos, ka viņi ir. Bet doma ir pavisam cita. Tā doma ir par to, ka es zinu, ka šīs pasaules, ticu, ka šīs pasaules pamats un avots ir principiāli labvēlīga lieta. Un es tāpēc ticu, ka
visām lietām ir labvēlīgs atrisinājums, bet tas nenozīmē, ka es viņus redzu. Tas nenozīmē, piemēram, ka es varu jums pateikt, kā tieši tās sarežģītās situācijas, kurās jūs vai mēs visi katrs šobrīd esam, kā tieši viņas atrisināsies un kādā tieši veidā viņas būs labas un nāks mums par svētību. Mēs to varam neredzēt, bet mēs paļaujamies uz to, tāpēc, ka mums ir kopēja pieredze par šo esību un pasauli un eksistenci tajā kā tādu. Tāpēc šis ticības iedziens, kā jau teicu, jaunā derībā ļoti, ļoti attīstīts. Un tas principā māca mūs noteiktu attieksmi pret realitāti. Un jā, ja mēs ar paļāvību saprotam to, ka es kaut kur tā iekšēji ceru un ticu un domāju, ka viss notiks tā, kā es gribu, tad, protams, nu, tā mūsu paļāvība bieži vien ir ļoti slidena lieta. Viņa mūs pieviļ tieši tad, kad viņai vajadzētu mūs nest. Jūs saprotat vēlreiz, ja jau lietas ir labas, tad jau nekādai tur paļāvībai, nu tad viņas ir labas vienkārši. Tā lietas būtība ir tieši tajā, ka man ir jābūt kaut kam, un kas tas ir, kas var man nest tan izbrīžos, kad lietas neizskatās labi, un es nezinu, kādā nozīmē viņas var būt labas. Un tāpēc cilvēki, protams, nemāk ticēt, viņi nemāk uzticēties, viņi nespēj to izdarīt, tā un tā ir mums visiem problēma, ja tā drīkst teikt. Bet, nu jā, te ir divas puses tai lietai. No vienas puses tā ir skaudra cilvēka pieredze, ka es kā cilvēks nevaru nokontrolēt visu, kas manā dzīvē notiek. Tā ir viena no nepatīkamākajām lietām, ar ko cilvēks saskarās. Līdz zināmai robežai. Jo pēc šīs robežas mēs atklājam, ka tā monēta ir otra puse, un ka īstenībā tas, ka es nevaru visu nokontrolēt, neobligāti, ir ļoti slikti, jo īstenībā varbūt man nemaz nav viss jānokontrolē. Ja cilvēka dzīvē notiktu tikai tas, ko es spēju izskaidrot, saprast, paredzēt un zinu, ka tas ir labs, tad pašas svarīgākās lietas iespējams manā dzīvē vispār nenotiktu. Ja patiešām tā būtu, ka man būtu vara sev pielaist klāt tikai to, ko es šobrīd saprotu un atzīstu par labu, tad faktiski mana dzīve beigusies. Ja? Tas filtrs nozīmē to, ka nekas pat tiešām jauns un būtisks manā dzīvē vairs nenotiek. Un tāpēc viens no galvenajiem jautājumiem, ko risina visas garīgās tradīcijas, tā skaitā kristietība, ir tieši tas, kā man dzīvot šajā pasaulē, kuru es nekontrolēju, kā man atrast pareizo līdzsvaru starp manu darbību un to, ka es ļaujos procesam, kas ir lielāks par mani. Vēl vairāk es uzdrošinos jums sacīt, ka slavenā atšķirība starp debesīm un elli, vai ne, par ko runā arī jaunā derība, ka mēs varam nokļūt debesīs vai mēs varam nonākt ellē, un ellē tā kā nevajadzētu nonākt, un vajadzētu mēģināt nokļūt debesīs, ka šī atšķirība atkal ir saistīta ar ticību. Mēs luteriskajā konfesijā to kādreiz tā arī sakam, ka debesis var iemantot tikai tad, ja tu tici, ja tu uzticies Dieva žēlstībai, kas tev ir dota. Nekā savādāk debesis dabūt nevar, saka luterāņi. Un tad tur pārējais saka, nu jā, bet vajag arī labi uzvesties, un luterāņi saka, ne. Nē, viņi nesaka, ka nevajag labi uzvesties, bet viņi saka, ka debesis mēs nedabūjam caur labu uzvedību, bet caur uzticēšanos. Kāpēc? Tāpēc, ka atšķirības starp debesīm un elli. Pa daļai ir stāsts par mūsu izjūtu. Pavisam nopietni. Arī, ja mēs domājam par to, kas ar mums notiek pēc mūsu nāves, stāsts ir par mūsu vērtējumu, ja tā drīkst teikt, par to, kas mūsu dzīve ir bijusi. Debesis un elle, tā ir subjektīva pieredze. Un iespējams, ka stāsts ir par vienu un to pašu realitāti, kuru mēs subjektīvi piedzīvojam pilnīgi dažādi. Atkarībā no tā, vai mēs spējam šajā realitātē iekļauties un viņai uzticēties vai neuzticēties. Respektīvi, es gribu jums sacīt, ka dzīve ellē nozīmē dzīvi, kurā tu visu laiku sagaidi kaut ko sliktu. Vai labākajā gadījumā kaut ko neitrālu un nesaprotam. Tā ir dzīve bez jebkādas paļāvības, bez jebkādas perspektīvas, bez jebkādas sajūtas, ka es atrodos vietā, kas ir fundamentāli laba. Un savukārt dzīve debesīs ir šī dzīve
ar paļāvību un ticību, kas saka, jā, notiek dažādas lietas, bet es zinu, kas ir visa sākums un kas ir visa piepildījums. Es zinu, ka mana dzīve fundamentāli ir laba. Un te es gribētu, būdams, laikam, tomēr luterāns pēc būtības, pasīst uz pleca sev un sacīt, ka tā tomēr ir pareiz doma, ka īstenībā stāsts ir par uzticēšanos. Un stāsts nav par to, ka ja es labi uzvedīšos, tad es nokontrolēšu kaut kā šo realitāti. Jūs saprotat, es negrēkošu nevienu grēku, es darīšu visu, es būšu svēts cilvēks. Un kas tad būs? Nu, tad būs tā, ka vienmēr būs labi. Ups, vai tad tā būs? Jo mēs jau saprotam, ka ar labiem cilvēkiem kādreiz notiek visādas dīvainas lietas un tā. Un tad tu saproti vienā brīdī, ka tas ir uzticēšanās jautājums. Tas nav labas uzvedības jautājums. Tas ir uzticēšanās jautājums. Tā ir jautājums par tavu attieksmi pret šo pasauli un realitāti. Un tāpēc tas ir patiešām ļoti nopietni, draugi. Elle un debesis sākas jau tagad. Elle un debesis ir vārdi, ar kuriem mēs raksturojam dzīvi vienā un tai pašā realitātē, kas atšķirās kā debesis no elles tik dažādi. Ja tu, piemēram, dzīvo vienas attiecības, un šajās attiecībās tu otram cilvēkam neusticies, tā ir viena realitāte. Ja tu šajās attiecībās cilvēkam uzticies, tā ir pavisam cita realitāte. Un cilvēki, kas piedzīvo uzticības sagrāvi, zina, kā debesis pārvērš par eļu ļoti īsā laikā. Tie paši cilvēki, bet šis būtiskais elements iztrūkst, ka mēs vairs neticam tam. Ka tur kaut kas labs ir apakšā un var sanākt. Un līdz ar to, Jēzus, atceraties, ko es esmu daudzreiz jums teicis, viņš nāca ar šo pieteikumu. Mainiet savu domāšanu, mainiet savu uztveri. Debesu valstība ir šeit. Viņš sacīja, ka mums ir jāmaina tas veids, kā mēs skatāmies uz lietām. Un tas ir mūsu uzdevums. Dzīvot ar ticību. Tas, kurš uzticās, tam debesis jau tagad sākas. Tas, kurš neusticās, jau tagad sāk dzīvot ellē. Tas, kurš neusticās, dzīvo pasaulē, kas ir pilna briesma. Tas, kurš uzticās, tas dzīvo pasaulē, kas ir pilna ar iespējām. Un, jūs saprotat, tehniski fiziskās sajūtas varbūt ir ļoti līdzīgas abiem diviem cilvēkiem. Bet tas, vai tu redzi jēgu, vai tu redzi perspektīvu, izmaina to, kā tu dzīvo un kā tu jūties. Lūk, šī ir tā starpība. Vai mēs redzam vai neredzam, piedzīvojam vai nepiedzīvojam Dievu klātbu. Un tāpēc, vēlreiz teikšu, visas garīgās dzīves centrālais jautājums ir par šo uzticēšanās vairošanu, par to, kā mēs varam, un vai mēs varam, protams, bet kā mēs varam nonākt līdz tam, ka mēs uzticamies. Jo, redziet, te ir arī tā problēma, par ko arī daudzies esam runājuši, starpības starp prātu un sirdi. Tu jau vari sacīt, ka es ticu, ar vārdiem to ir viegli pateikt. Tu jau vari sacīt, es zinu, ka viss ir labi un viss būs labi, bet sirdī notiek pavisam citas lietas. Un ja mēs runājam par ticību, tad mēs runājam par šo fundamentālo sirds jautājumu. Jo prātā jau viss ir kārtībā, var būt, bet sirdī vienalga nav. Jā, es ticu, ka Dievs man mīl, jā, es ticu, ka viss ir Dieva radīts, bet te ir vētra un viļņi, un es esmu pārbijies. Un tas ir, kas ir manā sirdī. Kā pārvarēt šo attālumu no prāta līdz sirdī? Ja šos 30 centimetrus, kā es jums esmu sacījis, ka šķir debesis no elle. Kā to pārvarēt? Tas ir tas stāsts. Sākās ar to, ka mēs ieraugam kaut kādas patiesības prātā, bet kā tam nonāk līdz mūsu sirdī? Jo tas sarežģītais šeit ir tas, ka ticība, un tu lūdzu nepiemāniet sevi, ticība nav, tas nav tāds aktīvs, dvēseles spēks, kuru mēs varētu kaut kā, nu kā lai jums to pasaka, kuru mēs varētu tagad tā ar gribas spēku sevi iespiest. Tas nav gribas spēka jautājums. Jūs varat ar savu gribas spēku ļoti daudz ko izdarīt, bet kā reizi uzticēšanos baigi grūti ar gribas spēku. Jūs varat apspiest neusticēšanās izpausmes. Jūs varat, jūs saprotat domu, jūs varat saņemt sevi rokās, jūs varat uzvesties tā, it kā jūs kaut kam ticētu.
Bet jūs nevarat izmainīt ar gribas spēku šo iekšējo stāvokli. Un jūs jautāsiet, kas tad rada ticību? Un atbilde ir, ka uzticēšanos rada pieredze. Uzticēšanos rada kontakts ar to, kam es gribu vai grasos uzticēties. Nu, tas ir tāpat kā cilvēka attiecībās. Nu, kā tad tu vari iemantot uzticēšanos iepretī kādam cilvēkam? Vienkārši piedzīvojot kādas lietas, dzīvojot, pārliecinoties, piedzīvojot. Tas, ka viņš pateiks, man var uzticēties vienmēr. Varbūt radīs pat pretēju efektu. Jums ir mazliet jāpārbauda tā lieta. Jums ir jāpieredze tā lieta. Tā tas ir ar cilvēkiem, konkrētiem cilvēkiem, šauros jautājumos. Un tieši tāpat tas ir jautājumā ar Dievu, un tieši tāpat tas ir jautājumā ar šo realitāti. Tā problēma, protams, ir tā, ka mēs dzīvojam savos konceptos, mums ir visādi priekšstati par to, kā lietām jābūt. Mēs vispār neesam kontaktā ar realitāti. Mums apkārt notiek brīnišķīgas lietas, mēs viņas neredzam, jo mēs esam iedomājušies, kas ir tās brīnišķīgās lietas, kas mums ir vajadzīgas. Un līdz ar to es neko citu neredzu. Esi pieredzes ceļā, kontaktā. Tur veidosies šī paļāvība, uzticēšanās. Tāpēc, piemēram, Bībele mums ir atstāta kā grāmata, kas ir garš pieraksts. Ar pieredzi. Ļoti jocīga pieredze, bet vienalga. Pieredzi. Kura nepārtraukti liecina šo vienu lietu? Likās, ka būs slikti, bet nav. Likās, ka cauri ir, bet nav. Likās, ka nekas nebūs, bet ir. Un atkal. Mēs krājam šo pieredzi, mēs atceramies to. Jo tas veido šo pamatu, kāpēc mēs uzticamies. Kāpēc man uzticēties šim cilvēkam? Tāpēc, ka es esmu pieredzējis, ka es to varu darīt. Protams, mēs iedodam kredītus varbūt kādiem, bet fundamentāli uzticēšanos rada pieredzi. Tātad tā ir tāda sava veida pasīva lieta, tā ir atsaukšanās lieta. Atkal man jāpiemina klasiska teoloģija. Teoloģija saka tā, ticība rodas no sludināšanas, no Dieva vārda. Šajā gadījumā no tā, ka tu atsaucies tam, ko tu dzirdi, ko tu piedzīvo, ko Dievs tev saka. Tu to pieņem. Tā ir atsaukšanās. Un neticiet tai, nu, nepārāk, manuprāt, godīgajai sistēmai un schēmai, kas saka, tev vajag ticēt. Un ja tu ļoti, ļoti ticēsi, tad notiks. Jā. Tā ir cita veida ticība. Es nezinu, kas tas ir, bet tā nav tā ticība. Kur mēs tagad tā iedomājamies, ļoti, ļoti iedomājamies, ka uz mēnesi ir ūdens, un viņš tur ir. Es ļoti, ļoti iedomājos, ka es esmu Einšteins, un es kļūstu par Einšteinu. Es ļoti, ļoti iedomājos, ka es esmu bagāts, un nauda nāk. Esam uzmanīgi ar to. Pirmkārt, tāpēc, ka tā nav ticība. Tas, es nezinu, kas tas ir. Tas ir kaut kāda suģestītāja, kaut kāda tāda sevis, es nezinu, iespaidošana. Bet tas nav, kas ir ticība. Jo ticība nozīmē mieru. Ticība nozīmē, ka tu paļaujies, ka tu uzticies, ka tu atlaidi kaut ko. Tādā ziņā tā ir mazliet pasīva lieta. Nu, lūk, un te es nāku pie tā, ka tas ir tas, ko mēs mācamies meditācijā. Jā, esmu to teicis, bet vēlreiz pasvītrošu tagad pirms vasaras. Meditācijas būtība ir tieši šī lieta. Es esmu domājis, ka viss ir atkarīgs no manis, un es vēl tagad tā domāju. Man ir pilna galva ar priekšstatiem par to, kā vajadzēja būt un kā vajadzētu būt. Bet tad es paņemu pauzi. Un šajā pauzē es apsēžos tur, kur es esmu. Tāds, kāds es esmu. Ar to, kas man apkārt ir. Un es mācos saprast. Un es mācos sajust, ka tas ir labi. Esība un esības mirklis, kurā es esmu, ir pilns ar saturu. Un šis saturs ir labs. Jā, es zinu. Viss, kas manā dzīvē nav kārtībā, es zinu. Bet tur apakšā ir tas fundamentālais līmenis, kurā mēs esam. Dieva radīts būtnes, cilvēki, Dieva bērni. Un tas ir labi.
Meditācijas būtība ir no sevis nonākt pie Dieva. No nemitīgas skatīšanās uz savām pūlēm, uz savām iespējām, uz saviem zaudējumiem, uz konkrētajām detaļām, uz to, ka mēs mācamies skatīties uz Dievu. Mācamies ieraudzīt Dievu klātbūtni, piedzīvot Dievu klātbūtni. Un šai sakarā tikai īsts komentārs. Mēs katreiz arī šajos meditācijas vakaros iesākam šo konkrēto klusuma brīdi ar saucamo brāļu Klaus lūšanu. Brālis Klaus, kā jūs zināt, bija viens no Šveices tādiem svētajiem, kura lūkšana līdz šejienai ir atnākusi pateicoties Lasāla kontemplācijas skolē Via Integrālis, kuru pārstāv mācītājs Jūris Rubens arī dzen daļēji vismaz un cilvēki, kas ar viņu saistīti. Un brāļa Klaus lūkšana ir ļoti interesanta, vai ne? Kā jūs zināt, sastāv no trim daļām. Dievs atņem man viss, kas man traucē tuvoties Tev. Dievs dod man to, kas man ļauj tuvoties Tev. Dievs atņem mani un atdod mani pilnīgi pats sev. Tā ir ļoti svarīga lieta. Tas, ko mēs meditācijā daram, mēs paņemam, mēs lūdzam, lai Dievs paņem prom visu to mūsu, kas mums traucē ieraudzīt viņu klātbūtni. Mēs sakam, dod mums to, kas ļauj mums ieraudzīt to klātbūtni. Un tas pēdējais un centrālais lūgums ir, ka mēs piedaram nevis sev, bet mēs piedaram viņam. Mēs mācamies, vēlreiz atkārtošu, nevis būt kaut kas cits, bet ieraudzīt to, kam mēs piedaram. Kas ir tas konteksts, kurā mēs atrodamies. Tāpēc meditācija ir šis ticības treniņš. Un šeit es gribētu vēlreiz pasvītrot, cik, manuprāt, ir no tāda nosacīti, kā lai to nosauc, mazliet patukša, tā milzīgā diskusija par to, vai meditācija ir vai nav pieņemama. Es domāju, kaut kādā ziņā, es tagad negribu pārspīlēt, protams, bet kaut kādā ziņā meditācija ir ticības praktizēšana, vingrināšana. Jā, es zinu, ticība rodas no tā, ka mēs klausamies, mēs noticam tam, ko Dievs mums saka. Mēs noticam. Ar prātu mēs noticam. Ja mums saka, mēs noticam ar prātu. Bet tad ir jautājums, kā no tā prāta tikt līdz sirdī. Nu arī, protams, savu to pašu. Un tomēr, caur to, ka mēs pārliecinamies, ka šie vārdi ir patiesi. Un kā vēl mēs varam pārliecināties par to, ka šie vārdi ir patiesi un Dievs ir uzticams? Kā tad, ja mēs sekojam vecās derības psalmu brīnišķīgajiem aicinājumam nāciet un pagaršojiet, nāciet un redziet, ka tas kungs ir labs. Un tas ir, ko, manuprāt, nozīmē patiesa meditācija. Tā nav izlūkšanās, tā nav vēlēšanās nokļūt kaut kur citur, tā nav vēlēšanās traumēt savu psihi vai pat uzlabot savu psihi. Meditācija nozīmē apstāties un uz mirkli saprast, ka es esmu daļa no lielāka mēroga. Un šis lielākais mērogs mani nes. Es mācos uzticēties tam. Uzticēties tam, kas notiek tad, ja es neko nedaru. Ja es neko necenšos, neko nepilnveidoju. Un vēlreiz nejauciet, tas nenozīmē, ka es nedrīkstu kaut ko uzlabot un pilnveidot. Bet tā problēma ir, ka mēs slimojam ar to sajūtu, ka mēs drīkstēsim un varēsim dzīvot un dzīvosim tā pa īstam tikai tad, kad mēs būsim vispirms visu izdarījuši. Tā nav taisnība. Mēs dzīvojam jau tagad. Mēs drīkstam uzlabot visu. Bet mums jāmācās dzīvot jau tagad. Un nemānīsim sevi. Ja mēs nemākam dzīvot tagad, mēs nemācēsim arī pēc 10 dienām. Tas nav tā. Tas nav tā. Tas ir tāpat tās kā dzīve, tāpat kā psihoterapija, man liekas. Es atvainojos speciālistiem, kas domā savādāk. Bet savā ziņā tur arī, nu, jūs saprotat, tās robežas, kuras mēs noliekam, nu, ka tagad mēs esam izdarījuši lietu, ir maķenīt nosacīts. Ok, mēs esam kaut ko izdarījuši, bet vai tas nozīmē, ka mēs esam pabeiguši visu? Nu, tagad viss, nu, tagad viss, nu, tagad es varu sākt dzīvot. Tas nav gluži tā. Mēs daram, mēs ejam uz priekšu, mēs dzīvojam daudz labāk, ja mēs esam izdarījuši kaut kādas lietas. Bet tai pašā laikā mēs mācamies dzīvot arī nepilnības apstākļos. Jo, ja mēs domājam, ka mēs dzīvosim tikai tad, kad mēs būsim jau perfekti, tad man ir bail, ka viens no, cik mēs te esam pasaulē, 7 miljardi, ja? Un tad viens no, es nezinu, cik miljardiem varētu būt tāds cilvēks, kurš visu savā dzīvē sakārtojas
un tāpēc viņš var būt laimīgs. Varbūt viss ir kārtībā. Nevairs traumu, nevairs ēnu, nevairs materiālu problēmu, jauns ir svaigs vēl un nu tad ir dzīve. Cik? Tāpēc daram visu, ko mēs varam, bet mācamies paļauties šajā mirklī. Un tas ir, kas ir, manuprāt, meditācijas būtība. Nolikt malā visas lietas un spēt saprast, ka ir tas dziļais līmenis, kurš mūs nes. Līdzīgi kā vecā derībā jau tas tika prasīts no mums ieturēt šo sabatu. Mēs mācamies. Un te ir tāda rezonance, draugi. Saprotat ideju. Sākumā man ir grūti nonākt līdz tam uzticības mirklim. Jūs esat dzirdējuši, ka meditācijas laikā visādas domas un tēli tos visus vajagot atlaist un palikt pie klusuma. Tad cilvēki tur atkal domā, ka tas ir nezikas. Bet tās domas nav nekas cits kā domas par to, ka ja man būs kaut kas savādāk, tad būs labi. Atlaid to. Ieskaties tajā, kas ir. Piedzīvo šo mirkli, kurā tu dzīvo. Uz priekšējot, vai tagad es izgandīju pateicu kaut ko nelabu, bet nu labi. Nu, respektīvi, kā lai jums pasaka, nu, es gribētu es jums bišķiņ tā. Nu, es ceru, ka es jūs nenotraumēšu, ja? Bet es tomēr pateikšu. Nu, es biju, teiksim, piemēram tā, ar katru nākamo dienu mēs, piemēram, paliksim vecāki. Aizvien vecāki, nu, vai ne? Šī ir tā svaigākā diena, kas mums vēl ir. Nu tā, nu jūs saprotat to domu. Nu, piemēram, nu tā vienkāršot sakot. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka kaut kas šajā dienā ir tāds, kas citur vairs nebūs. Mēs mācamies, mums ir grūti, mums liekas, ka mēs tur tālumā vai kaut kur citur ir tā īstā lieta. Nē, šobrīd ir kaut kas absolūti unikāls, absolūti svaigs. Un sākumā mums ir ļoti grūti tam uzticēties. Bet tad mēs kaut kādos brīžos sākam noķert. Ir šie daži mirkļi, kuros mēs to sākam noķert. Un tad, kad mēs to noķeram, tas vēl vairāk vairo mūsu uzticību šim procesam. Jūs saprotat? Sākumā tā uzticība ir tiek no malas mums teikt, tev jāmācās uzticēties, jāpalēž visas lietas vaļā un tā. Un es tur tā kaut kā tā mēģinu un brīžiem pat nesaprotu, ko no manas grib, bet tad man kaut kas sāk sanākt. Un tad pati šī realitāte, šī esamība, šis mirklis, šī Dieva klātbūtne, sauciet kā gribat, ir tā, kas sāk manī šo uzticību vairot. Jo es pieredzu to. Es nezinu, kā tas ir jums, bet es to esmu pieredzējis. Galva pilna ar visādām domām, liekas, aha, tu apsēdies, un pēc dažiem mirkļiem tu konstatē, es dzīvoju, es esmu, vai ne? Likās jau, ka vispār gals klāt, nu, nē, par laimi vēl nē. Un tad tu sāc saprast, ka tam var uzticēties arī plašāk. Līdz ar to mēs sākam saprast, ka tajā meditācijas, tehniskajā meditācijas mirklī, šajā klusajā lūkšanā, kur ir klusa tāpēc, nevis, ka viņi ir klusa tik daudz, kā viņi ir klusa tāpēc, ka viņi ir atvērta, dzirdīga, ļāvīga, paļāvīga tam, ko Dievs šobrīd mums dod. Mēs pēkšņi saprotam, ka tie atsevišķie mirkļi paceļ vienkārši mūsu apziņā tuvāk, ļauj mums sajust ar sirdi to, kas pastāv vienmēr. Un kristieši to sauc par šo Dieva mīlestību. Apostols Pāvils skaisti saka. Viņš saka, es esmu pārliecināts, ka nekas mūs nevarēs šķirt no Dieva mīlestības. Kas mūs var šķirt no Dieva mīlestības? Vai briesmas, vai vajāšanas, vai zobens, vai plikums, vai bats? Nē! Ne augstumi, ne dziļumi, ne tagad, ne nākot, ne spēki, ne varas. Nekas mūs nevar šķirt no Dieva mīlestības. Tā ir šī viņa sajūta. Apakšā ir šī plūsma, kas mūs nes. Tā ir mūsu patiesā cerība. Un, lūk, tāpat kā ir maz ticība, tā ir maz meditācija. Respektīvi, dažticība. Ir vai ne, un viņai vajadzētu izplisties pār visu lietu, tieši tāpat ir dažmeditācija. Un tā doma ir tāda, ka brīžiem es pasēžu pameditēju, bet principā esmu nenormāls stresains cilvēks.
Bet tam mērķim būtu jābūt tādam, ka tajos brīžos, kad es pameditēju, piedodiet par šādu pazeminošo vārdiņu, es sataustu kaut ko, kas, kā jūs sacīju, caurauža visu manu dzīvi. Es reizēm tam īpaši pietuvojos. Vai varētu sacīt tā, kādreiz cilvēki runā par tām spontānajām meditācijas reizēm, vai ne, ka tu pat neko tu nepraktizē speciāli, bet tu vienkārši, nezini, nonāc Dievu klātbūtnē. Kas tas ir? Tas ir tas mirklis, kad kaut kādu iemeslu dēļ iekšēji un ārēji šī fundamentāla labā apakšstruktūra, tā nesošā struktūra, jēgas struktūra, kas ir caurauduši šo pasauli, pienāk virspusē, un tu sāc viņu sajust, tu sāc viņu piedzīvot. Un jo tu vairāk viņu piedzīvo, jo vairāk viņu izplašās. Meditācija ir tā kā tāds piliens, tu iepilini krāsainu krāsu ūdenī, un viņi tā mazliet izplašās uz visām pusēm. Tieši tāpat tas mirklis ir, bet mazliet pirms un mazliet pēc tam tā paļāvība varbūt mazliet paplašās. Bet mērķis katrā ziņā ir nevis vienkārši daudz meditēt, bet panākt, ja tā drīkst teikt, vai tiekties pretī tam, lai šī ļaušanās, šī paļaušanās, šī uzticēšanās, kas ir raksturīgi klusējai lūkšanai, pārtop par mūsu dzīvesveidu. Un tas nenozīmē to, ka mums nepārtraukti jāskaita kaut kāds vārds vai elpas, bet tas nozīmē, ka mēs nepārtraukti savā sirdī pieķeramies Dievam. Mēs mācāmies šo attieksmi. Būt pievērsti Dievam, mācīties, uzticēties. Un es to vēlreiz gribētu jums ilustrēt tādā veidā, ka mēs visu laiku aizpeldam no tā. Jo tas, kas mūs biedē, ir mūsu koncepcijas. Mūs biedē mūsu pieņēmumi par to, kas ar mums notiks, un par to, kas, kam vajadzēja ar mums notikt, un kas būtu varējis notikt, bet tas nenotiek. Bet notiek tā reālā dzīve. Un tas, ko atkal vēlreiz meditācija izdara, ir, mēs apsēžamies, mēs vienā punktā ieurbjam. Mēs vienā punktā ieurbjam cauri tam virslānim. Mēs saprotam, šobrīd Dievs ir šeit, un es esmu kopā ar viņu. Šobrīd viņa mīlestība man tiek dota nevis tāpēc, ka es labi uzvedos, bet tāpēc, ka es vienkārši esmu. Šobrīd es dzīvoju un drīkstu būt. Un ja tu tāds dziļurbums taisi atkal un atkal un atkal, tad vienā brīdī tu sāc uzticēties realitātei kopumā. Tu sāc viņu iemīlēt kopumā. Un tu saproti, ka tiešām, ne tikai tad, kad mēs stāvam krastā un Jēzus runā par augstām svarīgām tēmām, bet arī tad, kad es esmu vētras vidū, arī tad es paļaujos, arī tad es uzticos. Bet, protams, ar to nevar sākt. Ir jāsāk ar šiem te atsevišķiem mirkļiem, šiem atsevišķiem brīžiem. Un tas ir, ko mēs darām tad, kad mēs meditējam atsevišķos mirkļos. Mēs ieurbjam dziļumā. Bet vēlreiz mūsu mērķis ir šo paļāvību izplest uz visu mūsu dzīvi. Meditatīva dzīve ir uzticības dzīve. Meditācija ir uzticēšanās. Tie ir ārkārtīgi tuvi jēdzieni, ja mēs pareizi saprotam vienu un otru. Un tāpēc man likās par šo tēmu svarīgi parunāt tagad, kad mēs ejam šajā vasaras brīvlaikā vai pārtraukumā, kas arī dziļi simbolisks, draugi. Mēs tā kā nenāksim kopā pirmdienās, bet tas nenozīmē, ka mēs esam aicināti aizmirst šīs lielās tēmas. Un vēlreiz, tas, kas jums dos sirds uzticēšanos realitātei, nav manas lekcijas. Es šajās lekcijās varu vienkārši parādīt un teikt, pamēģiniet, pagaršojiet. Cukurs, ne, bet nu, medus ir salts. Un es jums varu nolasīt lekciju par to, cik viņš ir salts. Precīzi cik. Ļoti. Gārši. Labi, bāduši nebūsiet. Jāpagaršo, jāpamēģina, tad... Jūs sakat, es zinu, ka viņš ir salts. Nevis tāpēc, ka mācītājs teica, ka viņš ir salts. Tāpēc, ka es zinu, ka viņš ir salts. Un es uzticos savai dzīvē nevis tāpēc, ka mācītājs teica, ka vispār vajag uzticēties dzīvē. Bet es uzticos viņai tāpēc, ka pat visbriesmīgākajos brīžos, ja vien es esmu spējis tādī brīdī tik daudz pamosties, ka man vajag mazliet apsēsties un apzināties,
kas notiek. Es esmu atkal un atkal un atkal pieredzējis, ka pati esība mani nes. Un tad lielajos mērogos es esmu pieredzējis, ka patiešām ir tā, ka ja es arī nezinu, kā tas viss notiks, es zinu, ka viss vedīs pretī labam mērķim. Un labs šajā gadījumā nav mans egoistiskais labs, bet tas īstais labs. Tas, ka es sacīšu, jā, tas ir pilnīgi kaut kas cits, nekā es domāju, bet es redzu, ka tas ir labi. Tas ir tā, kā tam vajadzēja būt. Un tāpēc, jā, mans aicinājums šeit mūsu vasaras periodā ir patiešām mācīties šo meditāciju šādā formātā. Tas nenozīmē vēlreiz atkārtoši, ka jūs staigājat apkārt pa pasauli visu laiku skaitīdami kaut kādu mantru. Tas var jūs ātri psiholoģiski un psihiski satraumēt, bet tas nozīmē to, ka atsevišķos brīžos mēs paskaitam šo lūkšanas vārdu īpaši intensīvi, lai tiešām būtu šeit un tagad, bet pārējos brīžos mēs mācāmies noķert šo uzticēšanās sajūtu. Tas ir, ko nozīmē meditācija, un tas ir, kas ir lūkšana. Lūkšana, es visu atdodu Dievam, es visu saņemu no viņa, es nepiedaru sev, es piedaru viņu. Nu, tik daudz šovakar, bet varbūt vēl kādi jautājumi, komentāri, iebildes, piebildes. Esat mīļi aicināti iesaistīties, pirms mēs pameditēsim. Droši. Aklā ticība. Jā, nu, redziet, šī te uzticēšanās lieta, viņa var tikt ļoti pārprasta, viņa var tikt dažādi eksploatēt. Piemēram, no tā var uztaisīt kaut kādu tādu pasīvu notrulināšanās mācību, kas saka to, ka tagad neko nevajag darīt un vajag visiem citiem ļaut darīt un tikai pašam neko nedarīt un tā tālāk. Un šādā nozīmē, es domāju, arī vārds akla ticība, latviešu vismaz manās ausīs skan kā negatīvs jēdziens. Lai gan viņa izcelsme savā ziņā ir saistīta ar stāstu par apostulu Tomu, kuram Jēzus saka, tu ticēji tāpēc, ka tu redzēji, svētīgi tie, kas neredz un tomēr tic. Vai arī manis pieminētā vēstule ebrejiem, kur ir tātad šī ticības definīcija, ka tā ir paļāvība uz neredzamām lietām. Bet, jā, es jums sacīšu vēlreiz, ja tā ir, piedodiet lūdzu, atvainojiet stulba ticība, kura domā tātad šo te vēlmi domāšanu, Un atrodas tajā infantīlajā stāvoklī, kurā atrodas bērns sacīdams, ka, ja tikai es ļoti gribēšu, tad viss notiks tā, kā es gribēšu. Tad es arī būtu ļoti piesardzīgs un sacītu, tu esi pārvērtis, jūs saprotat, tik meisterīgi pārvērtis ticību, kas pieņem to, kas ir un to, kas, ko realitāte man dod, par ticību, kas mēģina ar savu gribaspēku to tomēr ietekmēt un apspiest un bet tikai to dara tik elegantā veidā, ka es it kā tā kā ticu, vai ne, es pat nezinu, kam es ticu, bet īstenībā jau es tur sirdziņā zinu, kam es ticu, ko es gribu panākt. Un tās ir smalkas nianses, un tāpēc mēs par to runājam, un tāpēc es saku, ka meditācija ir viena laba lieta, jo, ja mēs pareizi praktizējam kluso lūkšanu, pareizi, tehniski, tā kā mums tas tiek mācīts, ja mēs to tiešām tā daram, tad viņu ir ļoti sarežģīti pārvērst par šo te kaut kādu deformēto veidu, kā tagad es te tagad kaut ko specifisku daru. Jo man visu laiku tiek atgādināts un sacīts, meditācijas laikā tu nedomā konceptuāli, tu nemēģini kaut ko radīt no jauna, tu mēģini atvērties tam, kas ir, un apzināties Dievu klātbūtni tajā mirklī, kur atvērs. Tāpēc es par aklu ticību esmu arī mazliet piesardzīgs, jo es runāju nevis par aklu ticību tādā ziņā, ka es esmu kaut ko iedomājies, un viss man saka, indul tā nav, bet es ticu, ka tā ir. Bet drīzāk tā ir ticība, kura rodas no šīs te pietātes un tādas pieredzes attiecībā par realitāti kā tādu. Un es domāju, tā ir niansa, kuru vārdos ir grūti pateikt, bet kura atkal ir pieredzes jautājums, kā atšķirt šo neredzošo paļāvību uz lielo procesu no tā, ka es akli mēģinu
pieņemt kaut ko par esošu, kas tāds nemaz nav. Tās ir divas dažādas lietas. Jā. Jā. Nevis viņi atstāja, viņi tur bija, tajā pandas lā. Palika vēl tikai pēdējā nelaime, jā. Tā ir. Nē, nu, redz, tā cerība, jā, nu, tā cerība, es domāju, ka te iet runa par cerību, kā nu, te man jācitē Jungs, ja, kurš, kā esmu jums teicis, vienā vietā, daudzās īstenībā, vietās dažādās formās, viņš saka to domu, ka jānošķir jēgpilnas ciešanas no bezjēdzīgām ciešanām, ka mums nav iespējas izvēlēties dzīvi bez ciešanām, bet mēs varam izvēlēties jēgpilnas ciešanas vai bezjēdzīgas. Un bezjēdzīgas ciešanas ir paciešanās ciešanas. Tās ir ciešanas, kas rodas no tā, ka tu neko nedari, neko nemaini, tādā pasivitātes sliktajā nozīmē, ka tu vienkārši atsakies uzņemties atbildību, tu atsakies dzīvot, tu atsakies kaut ko transformēt un mainīt un integrēt, vienalga, kas no tev tur būtu jādara. Bet, ka tu vari izvēlēties jēgpilnas ciešanas, un tās jēgpilnās ciešanas rodas no tā, ka tu ej cauri pārmaiņu procesam, un tas arī grūts, un tas arī ciešana pilns, bet tam ir rezultāti. Tu nevis pacieties, un ciešanas ir, bet nekas nemainās, bet ir ciešanas, kā rezultātā kaut kas mainās. Un man liekas, ka atkal šeit ir atkal, jo tu jūs labi trāpat, šeit atkal šī smalkā nians. Ja cerība tiek saprasta kā doma par to, ka kad, kā lai pasaka, ka gan jau vienalga notiks tā, kā es gribu, bet es vēl pie tam neko nedarīšu, es vienkārši nu, tā gaidīšu, ka tas tā vienkārši būs tā, kā es gribu, nu, tad tas ir ļoti liels ļaunums. Jo tas pirmkārt ieved mūs milzīgās ilūzijās, tas ir viens, un otrs, viņš mūs padara par ļoti pasīviem cilvēkiem. Un te ir tie drausmīgie stāsti, man liekas, arī vienreiz pieminēja, ja, no, teiksim, no otrā pasaules kara laika, kur teiksim, ir tie stāsti par tiem pašiem ebrejiem. Es vairs neatceros precīzi detaļas, bet bija tas stāsts par to, ka kaut kādi tur burtiski 3, 4 vai 5 vācu karavīri iegāja vienā ciematā, kur tur laikam nemaldos 200-300 cilvēki ebreji dzīvo, un viņi vienkārši viņus savāca, ar automātiem bruņoti būdami, un lika viņiem iet uz mežu, un viss, nu, tur piedošana kolonnā gāja, un viņi aizgāja mežā, lika viņiem izrakt bedri, un viņus tur visus arī nošāva. Un tas lielais pētnieku jautājums ir, ka viņi bija 3 vai 4 vai 5, kā es sacīju. Un principā, ja 300 cilvēki metās virsū, pat ar automātiem bruņotiem 3 cilvēkiem, tas nozīmē 100 cilvēku uz vienu, noteikti daudzi būtu aizgājuši bojā, noteikti daudz būtu nošauti, bet pavisam noteikti nebūtu nošauti visi, un pavisam noteikti viņi būtu varējuši pārvarēt šos 3 bruņotos cilvēkus. Bet viņi to neizdarīja, cerēdami, ka viss būs labi. Un tāpēc lūdzu vēlreiz, tas ir tā niansa. Es runāju šeit par uzticēšanos realitātei, dzīvei, kā rezultātā manī ir šī vēlēšanās dzīvot un būt. Tas nav pasivitātes jautājums, tas nav stāsts, ka es nedrīkst neko mainīt. Un es domāju, ka tā Pandoras lādes cerība ir šī pasīvā, vēlreiz citējot šo klasiķi, šī bezjēdzīgā gaidīšana, ka gan jau viss būs labi. Mēs esam aicināti darboties. Mēs esam aicināti darboties. 6 dienas mums būs strādāt, 7. Dienā būs atpūsties. Tādai ir jābūt proporcijai. Bet tā 7. Diena mums iemāca to, ka mums ir jābūt arī pietiekami tomēr elastīgiem, jo ļoti daudzas no mūsu ciešanām ir saistītas ar mūsu pieņēmumiem, ar mūsu konstrukcijām, mūsu galvā.